Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā pasniegts Francijas prestižākais apbalvojums žurnālistikā Albera Londra balva, tā nosaukta pazīstama Pirmā pasaules kara reportieru vārdā. Šāgad Francijas apbalvojums žurnālistikā ir par izmeklēšanu saistībā ar notiekošo veco ļaužu aprūpes nemos, kā arī par kara Ukrainā atspoguļošanu. Vairāk stāsta Gini Samoliņš. Šogad Francijas prestižākais žurnālistikas apbalvojums nosaukts Pirmā pasaules kara laika francūzu žurnālista Albera Londra vārdā tika pasniegts Rīgā, Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Asociācijai ir tradīcija ik pa laikam apbalvojumu pasniegt ārpus valsts komisijai un tās laureātiem, dodoties uz vietām, kas tobrīd ir kādā ziņā aktuālas pasaules kontekstā. Šoreiz izvēlēta Rīga. Komisija pirms dažām dienām vēl apspriedās Latvijas televīzijas telpās. Rīga izvēlēta, jo šeit kruftojas Ukrainas kara atskaņas. Latvija gan sajūtu līmenī ļoti tieši izjūt Ukrainas karu, gan uzņēmusi lielu skaitu Ukrainas bēgļu, gan arī lielu skaitu žurnālisti, kas pametuši Krieviju, bēgot no Kremļa represijām, proti meklējot preses brīvību. Vakar Latvijas Nacionālajā bibliotēkā notika apbalvošanas ceremonija ar Albera Londra balvas asociācijas vadītāju R.V. Brusinī priekšgalā. Apbalvojumi tika pasniegti trīs kategorijās – rakstītā prese, audiovizuālā žurnālistika un grāmatas. Labākā grāmata – Viktora Kaftaneta Kapuracēji, 3 gadu izmeklēšanas un 250 liecību rezultāts par uzņēmumu Orpējā, kas pārvalda veco ļaužu pansionātus, par pārkāpumiem nepietiekumu aprūpi. Kopš grāmatas izdošanas tai bijusi ļoti būtiska ietekme Francijā, bet arī citās Eiropas valstīs, piemēram, Beļģijā vai Itālijā. Jau tagad Francijā ievērojami kritusies šīs grupas vērtība. Akciju tirgū no 7 miljardiem tās vērtējums nokrities līdz mazāk nekā 500 miljoniem eiro. Un galvenais tas ir izraisījis milzīgas diskusijas Francijas sabiedrībā par to, kā pret mūsu vecāka gadu gājumu cilvēkiem nav pienācīgi izturējušies. Savukārt audiovizuālajā kategorijā divu žurnālistu izmeklējoša dokumentālā filma par Krievijas algotņu grupējumu Wagner – Putina ēnu armija. Filmēt arī uz vietas Centrālā Afrikā, kur aktīvs šis krievu grupējums. Gribējām parādīt, ka Wagner grupa, kas strādā Krievijas valsts vārdā un kā Krievija karo pret Rietumiem un Eiropu Ukrainā, Sīrijā, Āfrikā. Gribējām parādīt, ka tā ir sistēma, algotņu armija, bet bez tā arī dezinformācija. Bija svarīgi globāli pastāstīt, kas ir Wagner. Tas, ko gribējām parādīt, ir šīs grupas, kas oficiāli neeksistēja saites ar Kremli. Atklāt visus noziegumus, ko viņi pastrādā Sīrijā, Centrālā Afrikas Republikā un tagad atkal Ukrainā. Rakstītā prese par pēdējo mēnešu darbu Ukrainā kanādiešu franču žurnālistei Margo Bennai. Ukrainā viņa strādājusi kopš marta pēc vairāku gadu darba Afganistānā. Manuprāt, pat labāk svarīgākais ir nepieļaut nogurumu, kad konflikts ilgst vairākus mēnešus un dažkārt vairākus gadus. Sabiedriskā doma savā ziņā aizmirst, ka tas turpinās. Aizmirst, ka cilvēki joprojām dzīvo konflikta apstākļos, ka bumbas reāli sprākst katru dienu. Cilvēkiem, kas no tā ir ārpusē, tas sāk šķist kā gara ievilkta dziesma, kas pazūd detaļās, ka neviens vairs īsti nezina, kas notiek. Mums ir jādara viss, lai tas nenotiktu ar Ukrainu. Balvas pasniegšanas ceremonijas laikā notika arī tiešā saslēgšanās ar žurnālistiem Ukrainā, kuru galvenais vēstījums bija, lai pasaule neaizmirst Krievijas iesāktā kara šausmas Ukrainā. Gins Amoliņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.